Re, viss ēters ir te! Arī dzīvojot 3 kilometrus no Eiropas Savienības ārējās robežas vēlēšanām un galvenais to iznākumam gatavojas kā svētkiem. Uz zirgu sētai klājumi tuvāko vēlēšanu iecirkni Kaplavā saimnieku pāris Ilze Stabulniece un Viktors Piļšķikovs dodas kopā, taču atzīst, katram savu izvēli, par ko balsot. Saimes vēlēšanu rezultāti viņuprāt būs sabiedrības atspulgs arī Latvijas pierobežā. Turpina Dinija Jemeļjanova. Tā kā lauku cilvēkam vēlēšanu iecirknis atšķirībā no pilsētniekiem nav teju vai aiz katra stūra, bet līdz tam jāmēro vairāki kilometri, balsošanai atvēlētais laiks jāieplāno. Īstās Latvijas saimnieces ģimenēm šodien kādam paredzēts rakt bebru dambjus, kādam apmeklēt frizētavu, taču brīdis, kad izpildīt pilsoņa pienākumu, abiem ir kopīgs, lai gan izvēle katram sava. Mēs personīgi viens otru neaģitējam, mēs tikai izsakām viedokļus. Es tiešām domāju par valsts drošību, par demokrātisku valsti, par, lai mēs būtu saimnieki savā zemē un skatos, kurš pēc pārliecības varbūt novadnieks vai harizmātisks cilvēks atbilst manai pārliecībai. Mēs atkal salīdzinu vēlēšanu, to visu priekšvēlēšanu kampaņu un to saimu ar tādu augļu dārzu. Ja augļu dārzā mēs šodien izvēlēsimies visu labāko, visu auglīgāko kociņu un iestādīsim viņu nezālēs. Un vēlāk arī nepievērsīsim uzmanību, kā tas kociņš tur aug, ja? Tad nu arī nekas nebūs, jo īstenībā mūsu sabiedrības ir arī tāds liels ieguldījums, kad mums ir jāseko līdzi, mēs nevaram ievēlēt. Un vēlāk nelikties, nezinis. Saima ir vēlētāja atspulgs. Un kā mēs varam lādēt valdību, ja mēs neejam vēlēt? Tā kā jāiet ir vēlēt. Priekšvēlēšana aģitācija arī šajā pusē bijusi manāma. Taču ne tikai tāpēc, bet arī citu iemeslu dēļ klājumos cer, šogad vēlētāja aktivitāte būs iepriecinošāka. Dinija Jemeļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.